Re! Viss ēters ir te! Masveidā atbrīvojumi no eksāmeniem ir kliedzoša situācija. Tāpēc Latvijas televīzijas pagājušajā nedēļā izpētītā, ka katrs desmitais 12. Klases skolēns šogad atbrīvots no obligātajiem eksāmeniem veselības stāvokļa dēļ, bet atsevišķās skolās atbrīvoto skolēnu īpatsvars ir dramatiski augsts, saka Izglītības un zinātnes ministre Anita Muižniece. Iepazīstoties ar secināto, ministre pauž, ka noteikti interesēsies par skolām, kurās ir ļoti liels no eksāmeniem atbrīvoto skolēnu īpatsvars. Kā tas tā nāks, ka ir viena vai otra skola, kur liels vairums, dažkārt arī lielākais vairums skolēnu ir atbrīvoti? Un tas, ko es esmu lūgusi, tātad Izglītības kvalitātes valsts dienestu kolēģiem sazināties ar veselības inspekciju, noskaidrot, nu, tātad padziļināt šos te apstākļus, ar kādiem atbrīvojumiem, tātad uz kā pamata ir atbrīvot šiet skolēni no eksāmeniem, to, nu, kas tiks noskaidrot šajā te pārbaudē, to mēs pēc tam arī tad redzēsim un vērtēsim. Būtu gaužām bēdīgi, es teiktu, ja atklātos, ka piemēram vienā pilsētā vai vienā ciematā tas ir viens konkrēts ārsts, tad mēs paši saprotam, ja, ka visticamāk, ka tur varētu arī nebūt kaut kas kārtībā, bet tas ir savukārt veselības inspekcijas kolēģu uzdevums šo te vērtēt. Izglītības kvalitātes valsts dienestā brīdina, ka piesakoties studijām augstskolās, eksāmenu nekārtošanai var būt sekas. Turklāt darba tirgo obligāta prasība ir apliecinājums par latviešu valodas prasmi. Latvijas televīzija pieprasījusi informāciju arī veselības inspekcijai, un tā atbildēja, ka šogad pagaidām nav saņemti ne skolu, ne citu iestāžu iesniegumi izvērtēt ārsta izsniegtā izraksta par eksāmenu atbrīvojumu pamatotību.